Par darbiem vienots redzējums, bet neskaidrība, kurš strādās kopā. Tā šodien noslēgušās partijas progresīvie sarunas ar jauno vienotību par darbu Rīgas domē. Lielāku skaidrību politiķi sola nākamnedēļ. Vairāk stāsta Madara Līcīte. Nākamajā nedēļā jābūt skaidrībai par jauno Rīgas domas koalīcijas sastāvu. Tāpēc 3 stundu garajām sarunām ar partiju progresīvie uzsver mēra pienākumu izpildītājs Vilnis Ķirs. Par to, kas pašvaldībā jāpaveic līdz pilnvaru beigām, viedokļi abām partijām sakrītot. Darbu ziņā, un tas ir pats varbūt skumjākais šajā visā, ka mēs skatāmies jau, kā to Rīgu attīstīt, nu, plus mīnus vienādi. Tikai, nu, kāpēc nevaram vienoties? Aizvien vairāk būtu jārunā, ko mēs šajos divos gados tiešām vēlamies panākt. Jāpienaglo šīs vienošanās arī partneru piedāvātā memorandu projektā, lai sabiedrība zina, kāpēc mēs gribam kopā strādāt. Progresīvie uzstāja, ka Rīgā jālikvidē 2 vicemēra amati, atstājot tikai vienu. Vienotība savukārt norāda, ka līdz nākamajām vēlēšanām atlikuši 2 gadi un esot laika veikt fundamentālas izmaiņas domas vadībā. Mūsu redzējums ir, ka ir maz laiks palicis. Nu, ja mēs to raustīsim tos ķieģelīšus ārā no sienas, jā, tad tā siena vienkārši sabruks. Pilsētu var vadīt bez šiem 3 vicemēri, tiem mākslīgi izveidotiem amatiem. Un, ja padomāti kritiski, nevis iespītētos šajos krēslos, iesēdušajos iekrampētos, tad mēs varētu iet daudz, daudz raitāk. Tudēļ jau apritēs mēnesis, koš partijas runā par kopīgu sadarbību. Laiks rit uz priekšu, jaunedēļ jau augusts, tad jau septembris, un tad jau, kā saka, domas atlaišanas procedūra var sākties, un mēs noteikti negribam ārkārtas vēlēšanas. Mēs strādājam, cik vien atvaram, es jau esmu tagad balsu norunājis, jau esmu aizmetis, mēs nekādā gadījumā, nekādā veidā nekavējam, nevelkam gumiju. Kariņš runā 3 mēnešus, mēs tikai 3 nedēļas. Progresīvi individuāls sarunas turpinās arī ar Nacionālo apvienību un KOC Rīgai. Madara Līcīte, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.